viens astoņi, astoņi, ikars klausos. Zini, es gribētu pastāstīt par to vietu, no kurienes es nāku. Tā ir tā vieta. Tik tālu, citi domā, ka viņi ir baigi tālu. Kaut kur tālu ārpus centra jābrauc ar 10 transportiem, bet tā nav. Viņai te patās jums aiz muguras plakus. Jā, viņai ir visi pa vienam. Viena kapsēta, viens rimī veikals, viena upa kaut kāda netīra, laikam Daugava. Pēc tam te ir ezers, kaut kāds arī Ķīša ezers ar naftu piepildīts. Viena kuģu remonta rūpnīca, arī viss pa vienam, es tev saku. Te ir arī tāds tipa parks, kurš kādreiz arī varēja būt par nacionālo parku, tāpat kā Brigadērs. Bet tur nav nekāds cilvēciņš skaisti izgrebs no koka, tāpēc ka mūsu valdības vīri ir aizmirsuši pa mūsu rajonu, mūsu parku. Te ir tikai kaut kāds pudeles vērts nestrādājošs strūklāk, vēl kaut kāds pussabrukus paznīts. Nē, huiņzi, kas tas ir, kaut kāds laikam pils, kurā ir dzīvojis kaut kāds veids. Nu labā vēsturi man gaisa sūdīgi, zin kā, bet tas laikam tā ir, jā, tā ir tam brauc kaut kāda mītne. Tam mums te vēl ir četras skolas, no kurām viena ir latvieša, kurā mācās galīgi debīli bērni. Jā, un tā vēl var palielīties, ka mums te rajonā ir viena milzīga sanatorija mežā, kur tā arī nekad netika uzcelt. Nu kaut kur no PSRS laikiem viņi tur mētājās, tur dzīvo bomžajā. Tā ir mūsu varenā sanatorija. Tā vēl man pretējā māja ir viens prikols. Viss dzīvo otrajā stāvā, viņam ir metāls žalūzijas, kuras caur dienu aiz stāv ciet. Es nezinu, vai viņš varbūt ir vampīrs, vai arī tur kaut kāds narkotiks, viņš savu muķī. Nu, tas vēl tā. Es nesaprotu, kāpēc cilvēki, kur dzīvo centrā, kāpēc viņam liekas tas, ka te visi ir kaut kāds pagrimuši. Kāpēc viņam liekas, apmēram, mūsu rajons tāds pats kā Bolderāja. Viņš nav tik tālu, viņš vienkārši pretī Bolderāja. Tiešām nesaprot, kāpēc viņi tā domā. Kāpēc? Tāpēc, ka te tikai ir viena poliklīniķa, viens bērnu dārs, viss te ir pa vienam ko? Tā jau arī nevar. Piedodiet uz šo jautājumu, es jums nevaru atbildēt. Tu mani vēl dzirdi? Uz ko tu man vispār var atbildēt? Jums jau sen visiem vajadzēja saprast, ka nav nekāds ropars. Faktiski te ziemē rajons, rajons, kurā es dzīvoju, kurā es esmu piedzimis un izaudzis, kurā es esmu mācījies. Jums sen visiem vajadzēja saprast, ka šī mans rajons, te nav nekāda mīskās centrs, tas ir fasa.